atrašanās patiesības varbūt viņas varētu salīdzināt ar nobraucienu varbūt pa Uperu plūstu, kur uz lielu plūstu brauc cilvēki un ir vajadzīgs, kas to plūstu var. Un viena tevis saka, ka izvēlās vienu vadītāju, kurš saka, ka jābrauc vairāk ar labo pusi. Un otrs vadītājs kandidāts saka, ka jābrauc vairāk pa kreiso pusi. Un tad tie cilvēki, kuri tic vairāk vienam, saka, ka ne, brauksim labāk ar labo, un tie otri, kas tic vairāk otram, saka, brauksim labāk ar kreiso. Un tad tie, kuri ir vairāk, tad tie tā kā uzņemās atbildību par to visu plostu, un tad tas ir tas vadītājs, kas brauc, un tad brauc vairāk ar to labo krastu un ar to kreiso. Tie, kas neiet uz vēlēšanām, viņi tikpat uz tā plosta sēž. Un ja viņš nav aizgājis uz vēlēšanām un nepiedalījies, lai noteiktu, kurš ir pareizais vai pareizākais ceļš, labais krasts vai kreisais krasts, kurš ir pareizākais vadītājs, no tā viņiem neatbildība mazāka, nec arī viņiem sausākas drēbes, ja notiek kas slikts. Tās nepatīkšanas, kas uz visiem attiecās ar plosts, uzskrien uz krācēm, izirst un nonāk visi ūdenī, vai uz grūnas vēl sliktāk, attiecās visi tā kā manā uzturē ir ne tikai nepareizi vai nu, bezjēdzīgi nepiedalīties vēlēšanās, bet manā uzturē arī ļoti svarīgi apdomāt jau pietiekoši savlaicīgi, par ko tad balsot, jo tās sekas jau uz mums pašiem ir attieksies. Kāpēc partijām ir jāpārvar 5% barjera, lai ir Saeimā? Nu, redziet, tas nav mans izgudrojums, tādēļ tieši atbildēt uz to jautājumu viennozīmīgi jums nevarēšu. Šāds ievietums tika par procentu barjeru kā tādu pirmās brīvvalsts laikā likumdevējs ieviesa ar nolūku mazināt parlamenta sadrumstalotību. Jo, ja sākotnēji procentu barjeras nebija, un organizēt pirmās vēlēšanas bija svarīgi, lai pēc iespējas vairāk cilvēku piedalās vēlēšanās, bez iepriekšējās pieredzes demokrātiskas valsts pārvaldīšanā, tad var teikt, ka ar pirmajām vēlēšanām šis mērķis arī tika sasniegts pirmajām brīvās laikā. Bet, diemžēl, parādījās arī blakus efekts, ka parlamentā to viedokli bija tik daudz un sadrumstalo, ka viņi faktiski nevarēja pieņemt lēmumu. Vai arī otrs blakus efekts bija tas, ka balss ir kā štirboja pa balsojumiem. Vai ir arī kāda formula, kā aprēķina vietas, tieši cik jau cilvēki no katras partijas iekļūst Saeimā? Jā, protams. Visi algoritmi ir noteikti likumā. 100% pret ko rēķina katras partijas derīgās zīmes, tas ir derīgo vēlēšanu apkopšanas kopskaits. Nevis pilsoņu skaits Latvijā, nevis to cilvēku skaits, kas ir atnākuši uz iecirkni un parakstījušies, kas saņem zīmes, bet gan tods, tas skaits, cik ir derīgās aplaukstas vēlēšana krastēs. Tas veido 100%. Kad aplaukstas atēs vaļā un konstatē saturu un visas derīgās zīmes sadalās tarp partijām, tad konstatē 5% baļā pret šo aplaukšanu skaitu, cik katrai partijai ir. Un ja nav pārvarēt šie 5%, tādā gadījumā šī partija pie viens sadalās nenokļūst. Tātad, lai noskaidrotu, kā sadalās šīs te vietas, katras partijas derīgo zīmju skaits tiek dalīts ar veseliem skaitļiem. 1, 3, 5, 7, 9, 11, un tā tālāk. Dalījumu skaits ir jāveic tik reizes, cik ir kandidāti pieteikti sarakstā. Kad visas partijas, visu šo te partiju iegūtās balsts ir sadalītas tādā veidā, tiek viņas visas sagrupētas, vienlaidus, gilstošā secībā. Un tad, kad gilstošā secībā ir saliktas, tad tik cik šajā apgabalā ir vietas, pie tā skaitļa svītru, un skatās, kam pieder tie dalījumi, kur ir virs svītras. Tai partijai, kurai piederīgi ir 3 dalījumi, ir 3 vietas, tai partijai, kurai ir 4, ir 4 vietas, kam 2, tad 2, un tā tālāk. Kuri konkrēti kandidāti ieņem šīs 3 vai 4 vietas, nosaka jau cita vēlētāja izvēle, kā viņam liek plusus un kā svītro kandidāts.
Tā ir tā saucamā saraksta iekšējā reitingošana. Zīmē, ja grib izdarīt izmaiņas, likums ir noteicis, ka ir vai nu plus attiecīgi vietā pret kandidātu uzvārdam, vai viņu vārds ir svītrojams vai uzvārds svītrojams. Ja mēs lietojam jēdzienu mīnus, kas tā ir dzirdējis, ka tā lietot, tad tā ir maldināšana. Jo tad tajā rombā, kur liek plusu, cits ieliek mīnus zīmi, bet patiesībā viņš nav izdarījis nekādu atzīmušu kandidātu. Ja skatīties pa etapiem, tad pirmais posms, ko konstatē, cik ir vēl, tad, kad notiek balsu skaitīšana, pirmais posms ir konstatēt, cik vēlētāji ir atnākuši pēc parakstiem balsošanas lapās. Otrajā posmā konstatēt balsošanas kastē, cik ir derīgās aploksnes. Šīs derīgās aploksnes nedrīkst būt vairāk kā nākušie vēlētāji, jo viņas ir vairāk, tas nozīmē, ka tur notikusi kāda makinācija. Nākošais posms tiek konstatēts, cik ir derīgās zīmes. Šīs derīgās zīmes nedrīkst būt vairāk kā derīgās aploksnes. Jo nu, nevar būt, ka kādam ir divas balss. Ja? Līdz ar to tas, kas ir ieliks divas vai vairāk zīmes aploksnē, viņu balsojums, diemžēl, ir nederīgs. Tad, kad ir konstatēts derīgās zīmes, tad šo zīmes derīgumu konkrētai politiskai partijai nekas vairs nekādas atzīmes uz viņas vairs nevar anulēt. Viņas tikai tiek iekšējais reitings starp kandidātiem. Ja pat ja tā zīme ir krustām šķērsā pārsvītrota no vienas stūra līdz otram, ko varētu saprast, ka dokuments ir nederīgs, vai tur ir zēburts uzzīmēts, vai puķa, vai tanks, vai nākas, viņš nemaina to, ka šī zīme ir partija iedevusi balsi. Ja tas, ko cilvēks ar pilspalu izdarīs, uz tā zīmes uzrakstīs vai uzzīmēs, nav ne plus paredzētā vietā, ne vārda uzvārda svītrojums, tādā gadienā viņi tiek uzskatīti kā nēsoši, jo viņi nemaina iekšējo reitingu. Tātad komisijas, kad jau strādā ar derīgajām zīmēm, pievērš uzmanību tikai vai ir plus, vai ir vārda uzvārda svītrojums uz pārējo, faktiski juridisku uzmanību nepievērš. Ja tur kāds ir tādu vēstījumu uzrakstījis un tā tālāk, tad tas dažkārt nonāk vienkārši vēsturē. Jūs arī teicāt padomāt jau iepriekš par ko balsot. Kā tad vēlētājiem izsvērt par ko balsot? Kā balsot gudri? Kā nevis vienkārši aiziet tajā dienā un iemest kādu no sarakstiem? Nu, te droši vien mans padoms tā kā varētu. Tas tā kā varētu būt jautājums, ko viņš varētu ieklausās. Vai viņš ieklausās politologu viedoklī, vai viņš pats ir spējīgs veikt analīzi, vai viņš pats ir sekojis. Kā ir mainījusies pēdējo 4 gadu laikā mūsu dzīve un kādi bišķi pagriezīt punkti, kāpēc tas tā ir noticis. Vai mums ir mainījies ārēja apstākļu dēļ, un tur tad varbūt mēs maz varam kaut ko ietekmēt, es domāju, globālas mērogos, pasaules, bet tāpat tas tomēr kaut kas vienmēr iespējams. Vai arī tas ir bijis iekšēji, politiķu konkrētu vai partiju rīcības rezultāts. Ja cilvēks pats ir varējis, tam visam sekot līdzi un izdarīt savus secinājumus, tad es domāju, viņam šo brīdi skaits, par ko viņš balsos.